Nu, Gita, kāds ir tas stāsts? Par vārdu. Es tā kā neesmu gatava par saviem senčiem, bet par vārdu, kad man sauc Gita. Un es mammai prasījusi, kāpēc es esmu Gita. Viņa tajā laikā, nu vispār mums ļoti ilgi nebija televizors mājās. Bet gan mana mamma, gan arī, ka mēs paaugāmies, ļoti daudz lasījām grāmatas un gājām uz filmām. Tad jau bija ļoti arī kinoteātrs un bija vairāk seansu un vienā vakarā kādreiz bija divas filmas. Un tas mans vārds Gita ir no tā kā no Indijas puses, jā, tad arī tajās indiešu filmās ir tas vārds Gita. Un otrs variants bija Silva, bet, nu, protams, Gita uzvarēja, un šajā pusē, tad, kad es gāju skolā, vispār nebija otrs tāds vārds, man bija, es biju vienīgā Gita. Un mana māsu sauca Monta, un tajā dienā ir arī vārds Silva, un tur atkal ir bijusi tā dilema, vai Silva vai Monta, bet uzvarēja Monta. Bet tad, kad mēs to uzzinājām, tad tādā mūsu tajā radu pulkā, tādā tuvākajā, tad mēs bijām māsas Silvas.